6. martā sociālajā tīklā Facebook Daugavpils valsts pilsētas domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš publicēja video, kurā saudabīgā formā apšauba aizsardzības ministrijas plānu robežu stiprināšanai ar Krieviju un Baltkrieviju. Bijušais Saeimas priekšsēdētājs, šobrīd Saeimas deputāts no apvienotā saraksta Edvards Smiltēns reaģēja nosūtot iesniegumu situāciju vērtēt valsts drošības dienestam. Pirmkārt, jebkurš tāds sevi cienošs mērs, viņš priecātos par jebkuriem fortifikācijas darbiem, kas tiek veikti, jebkuriem drošības pasākumiem, kas tiek veikti viņa pilsētas vai novada iedzīvotāju labā. Un otrs, par militārām aktivitātēm un šādu militāru fortifikāciju veidošanu, parasti visi samanpersonas ļoti labi saprot, ka par to jāizsakās ir pietiekami klus un diskrēti. Jo tas ir drošības jautājums. No Elkstiņa kungs izvēlējās tieši pretēju. Līdz ar to ņemot vērā to saturu, ko viņš pauda, es arī vērsos valsts drošības dienestā, un es ceru, ka valsts drošības dienests arī veiks attiecīgas darbības. Valsts drošības dienests RTV atbildēja īsi rakstiskā komentārā. Varam apstiprināt, ka valsts drošības dienests ir saņēmis Saeimas deputāta Eduarda Smiltēna iesniegumu ar aicinājumu vērtēt Daugavpils mēra Andreja Elksniņa nesenos izteikumus. Valsts drošības dienests ir sācis konkrētā gadījuma izvērtēšanu, tādēļ pat laban no plašākiem komentāriem atturēsies. Šonedēļ Daugavpilī Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš tieši nesauc vārdā Daugavpils mēru, tomēr izteikumus neatstāja bez ievērības. Mēs esam gatavi, ka būs dažādi viedokļi, un cilvēki dzīvo dažādās informatīvajās sfērās un pat pasaulēs teikt atklāti. Un tas ir viens no tādiem svarīgākiem un galvenajiem uzdevumiem, arī tas vēstījums, ko Nacionālo bruņoto spēku pavisam nesen izplatīja, ir vēstījums par to, kad mums ir nepieciešams kritiski domāt un izsvērt visu, ko saka gan šeit iekšēnē Latvijā, gan ārpus tās mūsu valsts robežām. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šeit Latgalē un Daugavpilī dzīvo arī pragmātiski, kritiski domājuši cilvēki un izsvērs, kurā virzienā viņiem virzīties, kādus vēstījumus atbalstīt, izplatīt. Tas ir tas pats galvenais. Saeimas deputāts no Nacionālās apvienības Artūrs Butāns komentējot situāciju, Elksniņa izteikumus vērtē plašākā kontekstā vairāku gadu griezumā. Zinām jau, ka viņš jau iepriekš arī par Krimu ir izteicies. Man liekas, ka tas vadis ir pilns. Cik ilgi mēs tolerēsim šādas izteikumus un... Tāpēc man ir prieks, ka iet uz priekšu arī prezidenta iniciatīvu par šodien pielaidi valsts pilsētu, vispār pašvaldību vadītājiem, lai tomēr būtu filtrs un konkrēti kriteriji, kas var vadīt pilsētu un pašvaldību un kas nē. Šobrīd valstī ir jādemonstrē par to, ka mēs esam saimnieki visā Latvijas teritorijā, tostarp Daugavpilī, Rēzeknē un citu vietu. Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Ainars Latkovskis no Jaunās vienotības uzskata, ka pašreizējā valsts drošības un tās apdraudējuma stāvoklī ir tikai balts melns situācija. Visticamāk, to jau labi apzinās arī Elksniņa kungs. Tā ir retorika. Ja būs konkrēta pretdarbība, būs arī konkrēta darba no centrālās varas. Un tas nebūs jāgaida. Ukraiņi jau paši saka, ka darbie latvieši mācaties no mūsu kļūdām. Ja? Un šeit jau iezīmēs, teiksim, viena lieta, ko Ukraiņi saka, viņi iesaka veidot šīs fortifikācijas un stiprināt robežu. To mēs šobrīd daram. Tas ir arī tas, kas Elksniņa ļoti nervozu padara, ja, ka tiek stiprināt robežu ar Krieviju. Un otra daļa, ko viņi saka, diemžēl, bet arī Ukrainā bija, tie bija tie daži, bet tomēr bija arī pašvaldību vadītāji un pašvaldības amatpersonas, kas bija kolaboracionisti, ja. Un kāpēc mums būtu naivi domāt, ka nepastāvētu iespēju, ka Latvijā tādu nebūtu? Valsts drošības dienesta izmeklēšana varētu ilgt vēl vairākas nedēļas. Krišjāns Kļaviņš, RTV.